Čau visiem! Šis būs video par to, kā braucu uz Lietuvu palīdzēt Ingusam nopirkt sev vai viņa sievai mašīnu. Gribam nopirkt, pareizāk sakot, Ingusam arī nu grib nopirkt Opel Astru vai Opel Insigniju. Redzēs, kā mums būs, ko mēs redzēsim. Tagad ir 7 no rīta, gaidu, ka Ingus piebrauks, kur katru minūti būs klāt. Startēsim ārā, ir ļoti silts foršs laiks, pagaidām forši, bet uz vietas staigāt būs ļoti karsti, es domāju. Un nožēlosim, kur tik karsti, bet nu. Jā, un kamēr Ingus vakar brauc uz darbu, es tāds migrantis skatos, brauc uz darbu, viņam notika maza šaizīte. Mašīnas tomēr jūt, ka grib nomainīt, un viena no spraustām izdomāja pateikt tā. Volkswagens, kā jau Volkswagens, nekādu dūmošanu, nekādu korekciju pirms tam, vienkārši paņem izslēdz sprauslu un viss. Tālāk braukt nevar. Nu, aizbraucu vakar pakaļ, iedevu savu mašīnu, viņš pabeidz savus darbus. Šodien tu ir tās kramēšu klāt piekabi. Krausim golfu nost un startējam. No sākuma braucam uz Panavežu, tātu skauņu. Un pie reizes skauņā es esmu pasūtījis sev riepas priekš drifta. Nu, kā reiz, kā ierakstu video, un tā pats vaininieks atbrauc. Ā, viņi divi tāpat atbrauca, jā. Laikam tāpēc, ka mašīnas viņam nav. No kur braucam šodien? Braucam uz Šrotu pēc mašīnas. Jā, kas tev notika? Salūza. Par sumti un vajag jaunu mašīnu. Nē, mažori. Labrīt. Mažori dara pa savam. Mašīna salūst, tad jāpērk cita, nevis jāremontē. Nu jau, mēs Lietuvā. Jānopērk viņete. Un bliežam tālāk. Palika 70 km līdz... fura! Līdz Parnevežē. Ir labi? Zemi pārdo. Vajag skaista vieta. Jā, nu davai paņemam. Nevis mašīnu, bet zemi. Ko var... Par ceļu samaksāts. Liežam tālāk. Introduction, cause they know Brittany Mo. I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models. Staccato, who fucking brought up the bottles? I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission. No, ko, pirmais placis? Principā, Panevežā vienīgais. Ejam meklēt ideālu auto. Ejam, tā principā lielais viss ir. Izstaigājām Panavežas tirgu, atradām kaut ko? Tā, nevis vien. Bija daži varianti, bet Ingusam neiekrita acī. Tā, sirdī neiekrita. Braucam tālāk uz Kauņu. Kaunas tirgu, skatīsimies, kas tur. Ingus pačikoja internetu, pa ceļam tādā pilsētā kaut kāda ķēdēnijai. Atrada dažas mašīnas. Izdomājām noparkoties, pastaigāsim. Varbūt līdz Kauņai nemaz netiksim. Kā ir? Ideāli. Ārā izskatās, ka lietus būs. Mēs kā vienmēr aizmirstam uzfilmēt. Visu. Aizmirstam uzfilmēt. Apskatījāmies Volvo, sprausas visceļā bija, Astra. Prasījās bija, ka labāku. Tagad jau esam Kauņā, tu ir tās mūsu pusdienas. Un tad uz lielo slaveno Kauņas tirgu. Nu, kā ceļš? Labs, jautrs. Jā, izskatās te vietām tādi mākoņi, ka liekas tu līdz sāksies. Cerēsim, ka vēl paspēsim kaut ko paņemt. S80 diezgan dzīves eksemplārs no Holandas.
Bet viens mīnus divi trīgais. Laika plats. Varbūt vēl papasīsim atslēgas. Kādreiz te pa vidu stāvēja mašīnas ar tirgoties. Tagad viņi visi izcīdāts pa malā. Nekur. Tāda Astra 2700 Volvo, tur 4,5. Ir to, ko šoreiz ir ko skatīties. Tur Bembis, nekur stāv 4,5 par facelift automāta ekrānu. Не открывай. Daudz pafilmēt nesanāca, bet tomēr, kad 4 vakarā jau ir iztaigājām visas, apskatījāmies Insignia, Drūma bija, Astra jau labāk, un apskatījāmies vēl vienu Astra nopirkām. Te, ko viņa te būdiņa, kura te jau naudu skaita, kur šim Astra ir cipas 100 nobraukums 1000. Interesanti tāda lieta, ka šitam te numuru vietā izlien ārā veloturētājs, bet paņēmām šo Astra Marinai. Jā, plika, cena ir vidēja, bet stāvoklis, salīdzinot ar citiem, tiešām labs priekš sevis nav nevainas. Es domāju, ka Marina būs priecīga, laimīga, rūs klusītā. Tāds labs eksemplārs no Vācijas, viens saimnieks. Nezinu, no Ingusa cenu ļaus, teiks neļaus, paņēmām pat sākumā bija 400, nokavlējām pat 3800, bet tie, kas tagad būs klusums, ja Ingusa neļaus teikt. Tā kā ir labi, tu ir tādas sakārtosim dokumentus līdz galam un krāvēm uz piekabes un nezbrauc pakaļ savam drifta riepām. Nu, visi esam uzkrāvušies, drīz dosimies ceļā. Pakaļ riepām? Man arī vajag kādu priecību. Jā. Astra baigi forši. Marinai būs prieks. Tad iziesim vēl kādu līkumiņu, varbūt kādu Insigniju priekš manis atradīsim. Tā baigi forši. Stāvoklis it kā ir baigi labs. Uz pirmu uzmetienu bišķi papliks, bet ir forši. Kačoks. Braucam pakaļ riepām. Riktīgie lauki. Bet uz mežu mūs. Toties galā būs nav neos. Toties tā ļoti daudz meiteņu ir. Daudz ķelku. Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's a knife for eye. Didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. No, but then Mariona, the Mariona came. Like the kas ir tas, nav nejausmas. Zini, man liekas, šitien izskatās vairāk pēc vietas, kur tevi izveros tūjītās. Noteikti tā arī būs. Bija mums nauda. Pits nav problēma, nauds nav. Jā. Tagad mēs braucam pa pareizo ceļu. Mēs uzvanījām izrādās, mēs iebraucām pie kaimiņiem. Es vienkārši biju neipaši gudrs, re, kur riepa stāvē, bet nekā nepamanīju. Labi, nākamais pieslēgšanās būs, kad mēs būsim iekrāvuši. Nu, vot, uzkrāvāmies riepas. Izskatās protektors super mīksts. Reku, site to site riepas. Mīkstā sastāva. 225. Un reku, paņēmu kaut kāds vasarenes lētās street klasē. Tā kā Daugavpili redzēs, kā viņas ies. Ja pastāst savas sajūtas, mēs esam mājās gandrīz. Nu, nobraukt ap 600 km, nogurums sakrājies, 16 000 soļi nosteigāt, bija piepušajā 14 800. Kā, kuram? Nu jā, Ingus ir vairāk, ka viņam atzi soļi, mazas kājiņas. Marina jau nevar sagaidīt, jau, ka viņa jau piebraukusi pie manis, grib izbraukt ar savu jaunu auto. Tā kā tu līdz tās uzfilmēsim viņas reakciju. Uzfilmēsim, cik moči lēnu brauc. Blin. Vai, kur vēl viens nāk?
Tas nekā mopēds. Ap logu tu līdās. Arī vēl viens. Iesprūdis. Krustiks. Vēl viens. Ну как, прикольно? Да. Heaven just knows what it was. Will I go back to the place where I belong? Jau esam uz numuru salīdzināšu atbraukuši, nokrāvušies. Uztaisīsim numuru salīdzināšanu un brauksim uz pašu galveno CSTD, ņemt ārā numurus. Nu, ko mašīna pierģistrējā? Kas? Galveno numuri, Andrej. Otrādāk. Jā, labs. Uzliekam uz mašīnas un tad uz skati. Nu, numuri uzlikti, smuki izskatās. Saimniece laimīga. Pērk apdrošināšanu. Un tagad viņi brauks uz apskati, es gadošos tālāk uz jaudzes tenis paskatījies, kā Kenetam iet. Viņi pazinīs, pastāstīs, kā gāja ar apskati.